Pilis, baznīcas, mūžas un to apkārtnē esošie parki, ceļi, viensētas – tā ir būtiska Latvijas identitātes sastāvdaļa, kas līdz šim, diemžēl, nav pienācīgi uzraudzīta un kopta. Latvijas Universitātes un Latvijas Mākslas akadēmijas izveidotā studiju programma paredz sagatavot starptautiska līmeņa kultūrvides saglabāšanas, aizsardzības un attīstības profesionāļus. Mācības pērni tajā ir uzsākuši jau 7 studenti. Šīs studiju programmas mērķis ir sagatavot tādus speciālistus, kuru zināšanas, prasmes un kompetence būtu pietiekami augstā līmenī, lai varētu komunicēt, sadarboties un strādāt kopā ar vides, kultūras mākslas, kultūras mantojuma jomas profesionāļiem, tādiem kā restaurātori, arhitekti, būvnieki, kultūras mantojuma pārvaldes institūcijas gan Latvijā, gan Eiropā, gan visā valstī, kultūras objektu īpašnieki, gan privātie, gan pašvaldības, gan valsts iestādes, gan arī starptautiskās organizācijas. Studentiem būs iespēja apgūt ķīmijas pamatus, vides monitoringu, kā arī kultūras un mākslas vēsturi, gleznošanas tehnoloģijas, arhitektūras vēsturi, filozofiju, latīņu valodas pamatus un virkni citu zinību. Vēlamās zināšanas fakultātei pielīdzina ģimenes ārsta profesionālajai pieredzei. Viņi mācās kopēt, piemēram, mākslas darbus. Varētu šķist, kādēļ tas ir nepieciešams? Tādēļ, lai viņiem būtu izpratne par to, kādā veidā mākslas darbi var tikt atjaunoti un restaurēti, ne tikai runājot par gleznām, bet arī par, piemēram, sienu dekorācijām. Un viņi būs spējīgi un kompetenti runāt ar restaurātoriem, pieaicināt atbilstošas jomas speciālistus, jo viņi spējas izvērtēt, kāds speciālists ir nepieciešams. Šobrīd studiju programma ir akreditācijas procesā un tiek pilnveidota. No rītdienas tiek gaidīti arī jaunie studēt gribētāji, bet pirmie speciālisti izlaidums svinēs jau pēc 3 gadiem. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.